Re, viss ēters ir te! Eiropas komisijas priekšsēdētājs izpildvietnieks Valdis Dombrovskis šodien dosies uz Ukrainu, lai izrādītu tai solidaritāti milstošajā ģeopolitiskajā konfliktā un tāpat plānotas sarunas arī par Eiropas Savienības finanšu atbalstu Ukrainai. Taču vēl pirms tam viņš Latvijā tiksies ar premjeru Krišānu Kariņu, pārunājot gan drošības situāciju Eiropā, gan Eiropas Savienības ekonomikas atveseļošanās plānu ieviešanu. Un vēl pirms tam mums ir iespēja Valdi Dombrovski izvaicāt rīt panorāmā. Labrīt! Labrīt! Prieks, ka esat šeit pie mums. Paldies par šo iespēju. Sāksim ar vizīti Rīgā, ar Latvijas ekonomikas atveseļošanas plānu, kas ir viena no galvenajām sarunu tēmām, cik es saprotu arī ar mūsu ministru prezidentu. Vai šis palīdzības naudas apjoms, kas Latvijai ir pieejams, vai tas ir teiksim, tas pats, vai tas arī mainās? Jo iepriekš šķiet jūs pats arī bijāt teicis, ka ir runa par ekonomikas progresu un par atkūšanās tempu, kam arī šī attiecīga atveseļošanās fonda nauda tiktu pielāgota. Respektīvi, vai tas, uz ko mēs kandidējam, ir tas pats arī šobrīd de facto? Jā, tieši tā. Tad daļa no šī ekonomikas atjaunošanas noturības fonda līdzekļiem tiks pārskatīti šī gada pavasarī, tātad aprīlī mēs zināsim 2021. Gada ekonomiskos datus un balstoties uz 2020. Un 2021. Gada ekonomikas datiem 30% no fonda līdzekļiem tiks pārdalīti. Līdz ar to šī nav galīgā summa. Un šī summa vēl līdz gada vidum koriģēsies. Bet izskanējis, ka bija 1,8 miljārdi, ja nemaldos tas, par ko Latvija bija iesniegusi savu plānu, bet vai tas vēl ir kaut kā arī papildināms, jo fakts, ka mēs nebijām iesnieguši par pilnu summu Latvijas valsts. Tieši tā. Tieši tāpēc arī Latvijas valdība ņemot vērā jau tā laika ekonomiskās prognozes, ka Latvijas ekonomika attīstās pietiekami labi, ka tā summa varētu tikt pārskatīta arī uz leju, neiesniedza šo plānu par pilnu summu. Un līdz ar to, pēc tam, kad šīs korekcijas būs, ja nu pēkšņi būs pieejami papildus līdzekļi, tad būs iespēja iesniegt tā kā, papildus plānu arī par šo papildus līdzekļu apgūvi. Savukārt, ja šie līdzekļi būs mazāk, tad Latvijas valdība jau pilnā apmērā tos nav pieprasījusi. Tad uz papildinājumus iesniegt vēl termiņš būs, tas nav nokavēts. Tieši tā, jebkurā gadījumā tas, kā šie līdzekļi 30% tiks pārdalīti, ir atkarīgs no tā, kā pēdējos divos gados katrā valstī ir attīstījusies ekonomika, tā kā būs valsts, kuras saņems vairāk, un būs valsts, kuras saņems mazāk. Faktiski, kāpēc šāda sistēma tika izveidota? Ekonomikas atjaunošanas noturības plānu mēs veidojām 2020. Gada pavasarī, un toreiz bija ļoti grūti balstīt tādu vidēju termiņu ekonomikas atjaunošanas plānu pašā pandēmijas sākumā balstoties uz 1/4 ekonomiskajiem datiem. Līdz ar to varētu sanākt tāds ļoti nevienmērīgs sadalījums, un varētu sanākt tā, ka beigās arī pandēmijas smagāks kartās valsts nebūs starp lielākajiem saņēmējiem, tāpēc arī šāda pārdale ir paredzēta. Šo vienu jau tematu pabeidzot, es tomēr vēlos pavaicāt, vai Eiropas komisija no savas puses arī neplāno kaut kā tos plānu mērķus paplašināt, ņemot vērā to zaļo jeb atjaunīgo energoresursu, varbūt trūkumu pašreizējā energokrīzē, ko parāda diezgan skaidri arī Vācijas piemērs, slēdzot plaši atomelektrostacijas, vai šajos atjaunīgajos varētu piemēram nākt klāt tāpat atomenerģija vai cita veida enerģija? Šīs ir, manuprāt, divas dažādas lietas. Ja runājam par ekonomikas atjaunošanas noturības instrumentu, tad dalību valstis savus plānus ir izstrādājušas, un pašreiz tā tad netiek paredzēts, ka kaut kas būtiski mainīsies. Piekuriģiesies šīs summas, bet visi šie atjaunošanas noturības instrumenta plāni pēc būtības nemainīsies. Un viens no šiem nosacījumiem ir, ka vismaz 37% no līdzekļiem ir jānovirza saistībā ar šo Eiropas zaļo kursu, tātad saistībā ar virzību uz klimata neutralitāti. Tas, ko jūs pieminējāt par kodola enerģiju un tādiem jautājumiem, tas pašreiz notiek diskusijas, un Eiropas komisija arī nāks klajā ar priekšlikumu par to, kādā veidā organizēt pāreju uz klimata neutralitāti. Skaidrs, ka tātad prioritāte ir atjaunojamās enerģijas attīstība, bet skaidrs arī ir tas, ka pārejas periodā būs nepieciešama arī dabas gāze un kodola enerģija. Un attiecībā uz šo, kā tad šie enerģijas veidi tiks klasifikēts kā pārejas enerģijas, Eiropas komisija pašreiz gatavo priekšlikumu un vēlāk
šonedēļ arī prezentēs. Ja mēs runājam par dažiem lēmumiem, kas pieņemti šeit pat, piemēram, protams, par energocenu krīzes atbalstu, kā jūs teiktu, cik trāpīgi ir tie risinājumi, jo mēs zinām dažādas valstis, dažādi to risina, mums ir tādi mērķēti pabalsti tur ģimenēm, pensionāriem vēl attiecībā uz OIK, šis tas, jūs droši vien esat sakojis tai palīdzības paketei, kā jūs vērtējat? Jā, tātad faktiski tās iespējas dalību valstīm sniegt atbalstu ir dažādas. Var tātad sniegt šādu veidu mērķētu pabalstu, var virzīties arī, piemēram, uz kaut kādu laiku samazināt attiecīgos nodokļus enerģijai. Tātad, un dažādas valsts ir izvēlējušās arī dažādus šos risinājumus. Latvija, tāpat kā virkni citu valsti, ir izvēlējusies tātad virzīties uz šiem mērķētajiem pabalstiem. Vai šis fiskālās disciplīnas aspekts nemodina kaut kādas bažas? Nu, mums pašiem šeit ir diezgan daudz arī saruna par to, ka mūžīgus parādi, protams, nevar dzīvot. Un skaidrs, ka vajag atbalstu iedzīvotājiem un uzņēmējiem pašlaik bez tā arī nekādi, taču ilgi to turpināt nevar, jo, nu, kā mēs zinām, tā ir aizņemta nauda. Tā pāreja uz ilgtermiņu atbalstu, citiem vārdiem, iedot makšķeri, nevis zivi, vai tā ir tā izēja, kā mēs, nu, kā Latvija, nenoslīgtu, teiksim, pārāk lielā parāda apjomā, vai tas nav tāds trauksmes zvans? Jā, nu, tieši tā par šiem fiskālās disciplīnas aspektiem arī ir nopietni jādomā, jo nākošā gadā, nu, tā kā atkal stāsies spēkā Eiropas Savienības fiskālie noteikumi. Tātad pašreiz krīzes laikā darbojās šis saucamā vispārējā izņēmuma klauzula, ka dalību valstiem netiek noteikti kvantitatīva budžeta deficīta mērķi, bet, nu, tie atgriežas jau nākamgad, jā, bet nākošgad tad mēs atgriežamies jau pie Eiropas Savienības fiskālajiem noteikumiem. Pašreiz notiek arī diskusijas par to pārskatu, un līdz ar to ir būtiski tas, ko mēs no Eiropas komisijas esam uzsvēruši, lai tas atbalsts, ko dalību valsts pašreiz sniedz, ir mērķēts un laikā ierobežots, lai tas nekļūst par pastāvīgu slogu uz valsts finansēm. Tā kā šie jautājumi noteikti ir nopietni jāvērtē. Ir tīpaši situācijā, kur Latvijā budžeta deficīts, piemēram, pagājušajā gadā ievērojami pārsniedza Eiropas Savienības vidējo rādītāju. Vēl, protams, jāparunā arī par starptautiskajām aktualitātēm. Labu laiku jau attiecības starp Eiropu un Krieviju ir kā uz naža asmens, tā varam izteikties ar Ukrainu epicentrā. Kā pašlaik, jūsprāt, ir vērtējums tas atbalsts, ko jau sniedz vai varbūt vēl būs gatava sniegt Eiropas Savienība? Jā, nu, Eiropas Savienība Ukrainai sniedz vispusīgu atbalstu, gan politisko atbalstu, gan finansiālo atbalstu, un faktiski tas arī ir mans vizītes mērķis Kijevā detalizētāk pārunāt jauno makrofinansiālās palīdzības programmu, ko mēs piedāvājam Ukrainai 1,2 miljārdu eiro apmērā, un papildus vēl ir arī 120 miljonu eiro atbalsts grantu formā, kas Ukrainai tiek piedāvāts. Līdz ar to skaidrs, ka šajā sarežģītajā situācijā Ukraina ir jāatbalsta. Jo kam tiks, kurām jomām šī nauda? 1,2 miljārdu diezgan nopjomīgi. Makrofinansiālās palīdzības programma, tātad šie līdzekļi netiek iezīmēti kaut kādiem konkrētiem mērķiem. Tie tātad ir kopumā nu, valsts, teiksim, nu, valsts budžeta deficīta sekšanai, valsts funkciju nodrošināšanai. Tātad nauda netiek iezīmēta konkrētiem mērķiem. Bet tā problēma pašreiz ir tāda, ka pat nu, nerunājot par visiem militārajiem aspektiem, jau pats fakts, ka Krievijas armija ir savilkusi milzīgu armiju pie Ukrainas robežām un ir šie iebrukuma draudi, rada negatīvus sekus Ukrainas ekonomikai. Tad investori iet prom, arī teiksim, neinvestē Ukrainas valsts vērtspapīros, līdz ar to tas no vienas puses ir Eiropas Savienības finansiāls atbalsts, no otras puses arī signāls investoriem, ka Eiropas Savienība turpina atbalstīt Ukrainu un ka nu, arī investori var, kā saka, turpināt ieguldīt taiskaitā Ukrainas valsts vērtspapīros. Bet runājot par šo te palīdzību, nu, kaut kur ir aplēsts, ka dažādos aizdevumos kopš 14. Gada un grantos arī tur ir 17 miljārdu eiro iedoti jau. Vai kāds to kontrolē? Nu, ir zināms, kur tā nauda tiek izmantota? Tieši tā, tad šis kopējais finansiālais atbalsts, kas kopš 2014. Gada ir sniegts, ir 17 miljārdu eiro. Tātad, ja mēs runājam par makrofinansiālās palīdzības programmām, tie ir ilgtermiņa aizdevumi uz izdevīgu
atšķirīgām likmēm. Faktiski tātad, nu, Eiropas komisija finanšu tirgos aizņemās ar Eiropas Savienības dalību valstu garantiju un var to izdarīt uz daudz izdevīgākiem nosacījumiem, nekā to var izdarīt pat Ukraina, kurai nāks maksāt ļoti augstas procentu likmes. Tāpēc šie aizdevumi Ukrainai ir izdevīgi. Bet, kā jūs teicat, mēs tātad nekontrolējam šo līdzekļu izlietojumu, tā ir kopumā tātad Ukrainas valsts budžetam, bet kontekstā šīm programmām ir vesela virkne reformu nosacījumu, kuras Ukraina īsteno, lai šis finansējums būtu pieejams. Un kāds tur progress, vēl ko tad pirkstu līdz reformām, vai tas vēl pēc tātad, laika tikai būs pasakāms? Faktiski, kontekstā ar dažādām makrofinansālās palīdzības programmām Ukraina ir veikusi tiešām ļoti apjomīgu reformu programmu. Pēdējā šī makrofinansālās palīdzības programma bija saistībā ar COVID-19 krīzi Ukrainai un arī daudzām citām Eiropas Savienības kaimiņu valstīm. Pašreiz tātad pirmais nosacījums vienmēr makrofinansālās palīdzības programmās ir bez papildus nosacījumiem, nu, arī lai šī nauda ātri nonāktu Ukrainas rīcībā, tad, kad tā pašreiz ir vajadzīga. Un attiecībā jau uz otro un nākamajiem maksājumiem, nu, šajā programmā būs divi maksājumi, būs atkal noteiktas reformu prasības, un tas arī ir viens no jautājumiem, ko es šodien rīt Ukrainā ar Ukrainas valdības pārstāvjiem pārunāšu. Jūs tādu plašāku Eiropas skatījumu iezīmējot, diezgan daudzas puses noteikti redzat no tādā plašākā lidojumā jādomā. Vēlētos jums arī vaicāt, kā jums šķiet, vai visas puses pietiekami dara attiecībā uz Ukrainas konfliktu, lai izvairītos no kara darbības. Jo man šķiet, ka pat Ukrainas prezidentam Zelenskijam nācās vērsties pie Rietumvalstu līderiem, un lūdzu, nu, neceliet tik lielu paniku, tas mūsu ekonomika arī ietekmē neveselīgi, proti nav runa tikai par de facto savilktajiem Krievijas karaspēka kontingentiem pie Ukrainas robežas, bet arī šie paziņojumi, kas no dienas uz dienu nāk, jā, rīt varbūt būs iebrukums. Pēc nedēļas gaidiet. Februārī noteikti, un ik pa laikam tas, nu, tas tomēr vairo šādu, nu, vismaz informatīvo spriedzi, kā jūs teikt, vai tas ir, nu, vai tas ir pareizi. Jā, nu, neapšaubām šī spriedze ir ļoti liela, nu, te ir divi aspekti. No vienas puses tas kaut kādā veidā palīdz arī rietumu sabiedrībai mobilizēties, tai skaitā, piemēram, gatavot šo sankciju paketu attiecībā pret Krieviju, tai skaitā virkne valstu arī, nu, NATO kontekstā, un tā ir sākušas, teiksim, aizsardzības ieroču piegāde Ukrainai, tātad, nu, ir parādījusi tātad lielā mērā šī Krievijas eskalācija ir, nu, ļāvusi rietumu sabiedrībai mobilizēties, lai tomēr tālāko eskalāciju novērstu. No otras puses, protams, visa šī eskalācija negatīvi ietekmē Ukrainas ekonomiku, tā kā no tā viedokļa, protams, ir svarīgi, lai šī konflikta situācija, nu, kā saka, pilnībā neaizbaidētu investors no Ukrainas. Tā kā, nu, te ir abi divi aspekti. Jā, bet ņemot to vērā, nu, to, kādus riskus rada šī ģeopolitiskā situācija, tostarp arī, protams, ekonomikai, mēs zinām, ka ekonomisti daudz pat atsakās, nu, kaut kādas gada prognozes izteikt. Kā jūs teiktu, kas ir tas, kas var šādā nedrošā laikā vispār nodrošināt Eiropas Savienības ekonomikas, nu, kaut kādu izaugsmes stabilitāti? Ne, nu, ja runājam par Eiropas Savienības ekonomiku, tad Eiropas Savienības ekonomika atbilstoši Eiropas komisijas prognozēm gan šogad, gan nākamgad turpinās pieaugt. Jau pagājušā gada nogalē Eiropas ekonomika pārsniedza pirms krīzes līmeni, tātad pirms COVID-19 krīzes līmeni. Protams, ir virkne risku faktoru, gan tā pati COVID-19 tālāka attīstība, omikrons, gan šis ģeopolitiskais saspīlējums, bet, nu, pat ņemot vērā visus šos faktorus, prognoze ir, ka Eiropas ekonomika, taiskaitā Latvijas ekonomika, turpinās.